Pēc Pjončhanas olimpiskajām spēlēm Roberto Puķītis paziņoja, ka vairs nepārstāvēs Latviju. Kā galveno iemeslu viņš minēja nesaskaņas ar treneri Evitu Krievāni. Tālāk gan Puķītis savas domas mainīja un bija gatavs turpināt startēt zem Latvijas karoga, ja vien treneri nebūs Krievāni. Kopš jūlija vidus gan Roberto trenējas Latvijas izlases sastāvā, kuru trenē tieši Krievāni. Jūlijā viņš sazinājās ar mani jūlija sākumā un interesējās, kādi mums ir plāni un vai viņš var pievienoties. Un tā kā, nu, man nav nekāda iebilduma, kad lai visi, kas ir Latvijā, lai trenējas kopā. Un tad viņi arī, nu, viņš izlēma pievienoties mums. Un nebija mums tur īpaši nekādas beigās tur diskusijas par to, kā vai ko. Tas viss bija vienkārši prasība vai var, es saku var, un viss tur nebija. Nediskutējām par to. Es jau teicu iepriekš visiem, mums nebija reāli nekādas problēmas, jo nu, tas viss bija uzpūsts burbuls, politiskās cīņas. Un šobrīd es vienkārši domāju, tas ir atrisinājies un neviens ne ar ko vairs necīnās. Jā, mēs atradām tā kā to kopsaucēju un beigās sapratām, ka redzībā draudzīgi ir un jāizveido Latvijā kaut kas liels tā kā šortrekā un nolikām visu pagātnes lietas priekš, nu, malā un to arī nepieminām. Tagad mums ļoti labas attiecības ir Evits un ar komandu, es domāju, ka visu paika labi iet. Treniņa vidē ir tā, kad viņš zina, kā trenējās pasaules labākie sportisti, ar kuriem viņš ir kopā trenējies, kāda ir attieksme gan pašā treniņā un ka principā tas ir tikai no tevis atkarīgs, ko tu izdari treniņos. Un es domāju, ka puiši to arī redz. Ja? Un viņiem līdz ar ko arī nāks piedomāt, ko viņi paši dara vai nedara. Iepriekš izlas kopā ar Krievānu vadīja pieredzējušais britu speciālists Stuarts Horspuls. Šobrīd gan viņš trenē Vācijas izlases, bet Latvijas komandu vienatnē stūrē Evita. Tikai finansiāli labstākļi. Mums Latvijā, kā jūs esat minējis, mums nav šādas sistēmas, kas var vispār paņemt, iznāk izņemot hokeja federāciju, varbūt vēl kādas federācijas, kas var paņemt no ārpus Latvijas sistēmas kaut ko, ja, jo mums iznāk ir tā kā tās pabalsts sistēmas un sportskolas sistēmas, ja, kur līdz ar ko nav šie no stabilie kaut kādi budžeti, kuri, no kuriem var izvēlēties. Līdz ar Puķīšu pievienošanos izlasē Latvijas komanda kļūs ievērojami spēcīgāk stafetē. Gan komandai, gan sportistiem individuāli sezonas galvenais starts būs Eiropas čempionāts, kas nākamā gada janvārī norisināsies Nīderlandē. Bet, nu, lielākais ir uz Eiropas, tā kā pagājušajā gadā izcīnīja bronzu, tad šogad nezinām, tiecos uz zeltu. Kādā no distancēm mums būtu ļoti labi, ja mēs arī varētu stafetē iekļūt top 6 un varbūt tās patikt top 4 ja, veiksmes gadījumā, bet es domāju, ka mums būs diezgan spēcīga stafeta, ka mēs pārsteigsim diezgan daudz lielvalstis ar mūsu tieši stafešu komandu. Šogad tas noteikti būs galvenie starti, jo mums ir atkal stafetes komanda, kas var piedalīties, mēs esam kvalificējušies un individuāli mums trīs cilvēki var piedalīties, tā kā, nu, tie būs lielākās sacensības priekš mums. Izlases plāno piedalīties arī Ziemeļamerikas pasaules kausa izcīņas posmos, kas gan pirms brīža vēl nebija iespējams nepietiekamo finanšu dēļ. Pirms tam paziņo atbalsta slidošanas asociācija, kas ir piekritus ar daļēju sokšos pasaules kausa, līdz ar ko nu, mēs varam tā kā, braukt uz tiem pasaules kausiem, jo, nu, ja nav finanses, mēs nebraucam, ja ir finanses, mēs braucam. Nu, bija tā, ka es vienkārši pateicu, ka es ar vienu cilvēkam ir finansējums neplānoju braukt, un tad tur viss sacelt rokas, nu, kā es nebraukšu ar labāko vai vēl kaut ko, es teicu, man, nu, tā kā tas nav īpaši svarīgi, labākais vai nelabākais, bet, nu, ka pieci cilvēki paliekot mājās, tad kā viņi trenēsies, un tad, nu, teicu, nu, labi, tad četrus mēs tā kā varētu sūtīt. Pirmais pasaules kausa posms novembra sākumā norisināsies Kanādas pilsētā Kalgarī.